Re, viss ēters ir te! Bet Latvijā straujāk finansējuma palielinājumai sardzībai atbalstījusi Saeimas budžeta komisija pirmajā lasījumā. Aizsardzības ministrija norāda, ka finansējuma pieaugums ļaus straujāk attīstīt bruņoto spēku spējas un 3 gadu laikā iegūt vidējās darbības pretgaisa aizsardzības sistēmu. Un par to plašāk stāsta Māris Klūga. Vairāk naudas bruņotajiem spēkiem nozīmē, ka ātrāk nekā iepriekš plānots varēs attīstīt kritiski svarīgas spējas. Saeimas budžeta komisijā deputātiem uzsver aizsardzības ministrijas valsts sekretārs Jānis Garisons. Deputāti naudas palielināšanu atbalstīja vienbalsīgi, savukārt gala lasījums plenārsēdē par to paredzēts 21. aprīlī. Likumprojekts paredz pakāpeniski līdz 2025. gadam aizsardzības budžetu audzēt līdz 2,5% no IKP. 2/3 no papildu naudas plānots ieguldīt investīcijās. Prioritātes ir aizlāpīt aizsardzības caurums, no kuriem lielākais ir vidējas darbības pretgaisa aizsardzības spēju trūkums. Latvijas saviem spēkiem nespētu notriekt raķetes, ar kurām Krievija šobrīd apšauda Ukrainas pilsētas. Rēķinoties ar finansējuma pieaugumu, aizsardzības ministrija sākus meklēt piegādātājus. Minimālais sistēmas komplekts maksājot sākot no 150 miljoniem eiro. Ministrija norāda, cik daudz naudas šim mērķim ieguldīt vēl tiks domās, taču skaidrs, ka visu valsts teritoriju no raķetēm aizsargāt atļauties nevarēs. Izsūtīsim jaunu pieprasījumu, jau mēģinot iegūt daudz precīzākus datus par cenām un datus par attiecīgām operacionālām spējām sistēmu. Bet tās ir kaut kādas 5-6 kompānijas, kas ražo šādas sistēmas. Nav problēmas ar piegāžu ķēdēm, tad 3 gadi ir attiecīgi, tas būtu minimālais, kas nepieciešams, lai ieviest šādu spēju. Tas būtu 25. Gads ātrākais. Vēl viens jaunums bruņotajos spēkos, ko par papildu finansējumu plānots pirkt, ir krasta aizsardzības raķetes. Ar tām varēs uzbrukt kuģiem, kas apdraudēs Latviju no jūras. Garisons norāda, ka šeit iestrādes jau ir konkrētākas un līgumu varētu noslēgt līdz gada beigām. Mums ir dažādi citu veidu spējas, kādā veidā mēs varam teiksim, ierobežot desanta izsēdināšanu no jūras, bet, protams, ka tās nav tik efektīvas kā krasta aizsardzības raķetes. Vēl naudu paredzēts ieguldīt tālās darbības artilērijā, transportieros dronu attīstībā un iegādē kā arī personālā. Līdzīgi kā bruņotie spēki, vairāk naudas Krievijas iebrukuma Ukrainā dēļ lūdz arī iekšlietu struktūras. Kā liecina iekšlietu ministrijas ziņojums valdībai, nākamajos 3 gados dažādām investīcijām vajadzīgi gandrīz 25 miljoni eiro. To kā lielākā daļa paredzēta valsts drošības dienesta kapacitātes stiprināšanai. Piemēram, nākamgad investīcijām VDD vajadzīgi gandrīz 6 miljoni eiro, kas iestādes budžetu palielinātu līdz aptuveni 28 miljoniem. Sīkāk savas vajadzības dienests atteicās paskaidrot. Lai gan aizsardzības budžeta palielinājumu plānots ierakstīt likumā, pieredze liecina, ka tas vēl nenozīmē, ka finansējums tiešām tiks piešķirts. Galvenais, lai finansējuma palielināšana būtu iekļauta valsts budžeta likumā, un par to gala lēmums būs jāpieņem nākamajai Saeimai. Māris Klūga, Ivo Žepickis, Latvijas televīzija.